Atkal cope! Run. Atkal cope! Labdien, makšķernieki! Šis ir nopietnas raidījums par copi. Atkal cope! Un šīs dienas epizode ir par karpu makšķerēšanu rudenī. Un ja iepriekšējā raidījuma viesis Artūrs Lūkins, tas, kurš brekšu speciālists, bija mūsu viesis, tad šodien mēs esam ciemos pie viņa šeit, pie Ruckas ezera, un mēs mēģināsim noķert kādu karpu. Mums būs viesi, mēs testēsim boiles, mēs testēsim kuģīti, visu kaut ko darīsim, bet jūs noteikti jautāsiet, kāpēc mēs esam divatā. Tāpēc, ka mūsu trešais biedrs, diemžēl, ir apslimis, jā. Un mums divatā jādara to lietu, vai ne, Egar? Jā. Tieši tā. Un tāpēc mēs aicinām Artūru Lūkinu, lai viņš pastāstītu, kur tad mēs esam, ko mēs ķersim, kas tad viss notiks. Būs forši. Paldies, čau. Paldies, ka tu mūs esi pieņēmis šajā skaistajā vietā. Ļoti skaisti iekārtot vieta ar karpu telti, ar galdiem, ar krēsliem, ar elektrību, ar visu. Nu, izstāst, kur tad mēs esam? Mēs esam Ruckas ezerā pie manis. Jā, šeit pagājušajā gadā vēl šī terasa nebija. Tu brauc pie manis ciemos, telts bija dubļos, kad Jā, lietas lieta. bija tāda lieta. Tāpēc ir tāpusi terase, lai ir ērtāk makšķerniekiem šeit atrasties. Ruckas ezers 40 hektāru lielumā. Šeit dzīvo karpas, ko apsaimniekotājs ir ielaidis. Mums tur tālāk ir kempings. Kempings, jā. Jā. Zīvis, karpas, karūsas, brekši. Līņi. Līņi ir arī Zandards, tieši tā. To mēs arī mēģināsim nomedīt. Jā, Tieši tā. un šeit ir licencētā makšķerēšana. Karps ir liels, es teiktu, jā, es pats personīgi noķēru 14 kilogramīgu. Un es domāju, ka ir tādas līdz 18 varētu būt lielākās manā skatījumā. Es esmu redzējis pāris niedrēs peldam. Ir uzdevums kādu no tām šodien noķert. Un ciemos mums būs ļoti interesants viesis, ļoti profesionāls viesis, kurš par karpu makšķerēšanu zina ļoti daudz. Viņa personiskais rekords ir 30 kg smaga karpa. Komats ar kaut ko. Jā, nu gandrīz 31. Un mēs šodien dalīsimies divās komandās. Tātad Aiģiņš copēs kopā ar Artūru un es copēšu kopā ar mūsu viesi. Kas tas būs par viesi? Uzzināsiet pavisam drīz. Nu, čau! Čau, Mari! Nu, kur tu esi? Cik tālu esi? Es netālu, esmu ceļā, esmu ļoti tuvu, palikušas vēl, 15 minūtes. Nu, mēs tev ļoti gaidām un liels tev paldies, ka tu piekriti piedalīties mūsu raidījumā. Tas mums ir pagodinājums un tu pats saproti, mums ir uzdevums kaut ko noķert. Es tā arī sapratu, un arī man sirsteņa ļoti pukst un gribās kaut ko noķert. Šo to es uzzināju, ūdens krātuvi nedaudz cik paspēju, bet nevaru sagaidīt, kad beidzot pamakšķerēsim kopā. Nu, tad tiekamies pēc brītiņa. Tiekamies pēc īsa brītiņa. Čau! Atkal cope! Nu ko, ir laiks sākt riktēties, bet pirms tam mums ir jāsagaida. Viesi. Jā, mums ir jāsagaida, mums ir ļoti kolorīts viesis. Tātad tas ir Raivis Trečaks, karpu makšķerēšanas eksperts. Viņa personiskais rekords ir 30 kilogramīga karpa. Viņš laikam. Tas ir ļoti svarīgi, un šodien viņš ir kopā ar mums, un būs tāda interesanta cīņa mūsu starpā. 2 laipas, uz katras laipas pa 2 makšķerniekiem, un mēģināsim noķert lielo. Mans rekords šeit ir, es neatceros, godīgi sakot, 600-700, manuprāt, kas jau ir diezgan ok. Man, diemžēl, karpu copi ir tāds jaunums, kad, Un tev būs labs skolotājs. jā. Raivis Trečaks. Raivi, čau. Prieks tev redzēt. Paldies, ka tu piekriti piedalīties mūsu raidījumā. Jūsu avantūrā. Jā, būs interesanti. Tu saproti, ka tas ir copis Top Gears. Mēs nopietni par makšķerēšanu. Jā. Un mēģināsim noķert lielo karpu. Mēģināsim. Rudens ir klāts, zivtiņai jābarojās. Aktivitātei noteikti ir jābūt, ēst viņām vajag. Tā kā centīsimies un darīsim visu, ko vien varam. Un tu esi arī papētījis nedaudz par šo ezeru. Pēc tam noteikti ar saimnieku Artūru Lūkinu varēsiet apspriest, kas, kur, ko, kāpēc. Bet es saprotu, ka informācija tev kāda ir. Jā, noteikti. Pirms es dodos, es cenšos vienmēr izdarīt mājas darbu. Esmu apskatījies ezeru nedaudz, arī dziļuma kartes esmu arī atradis. Un jā, 40 hektāri, zivtiņu sugas ir dažādas.
Mums interesē tikai karpa, bet vismaz man. Nu, te ir arī ļoti liels karos. Man starp citu šeit ir rekord karos. 2 kg 125 grami. Savu rekordu pārstīs ar karpām šajā ezerā. Nu, diez vai, bet jā, priekš karūsas tā ir tiešām milzīga, bet, nu ko, es personīgi nevaru sagaidīt. Man gribās uzreiz rušināties, ezers ir vienkārši fantastiska vieta pie Artūra. Laipas, viss te izstās tik skaisti, ka ļoti gribās jau samest makšķeri. Nu, laižam! Tāds jāmals. Laižam, lai notiek. Aiziet. Atkal cope! Kamēr es te nesāju mantas, un kamēr te notiek visādas darbības ezera krastā, tika pamanītas 2 zivis uzlicam. Pamēģināsim viņu nedaudz iesaukt ar barību. Tā es labprāt arī parādītu šo te mezglu. Mezgls ir ļoti izturīgs, un sienu gan pīto, gan mono ar pīto. Viņš ir ļoti viegls arī samērā, nekā sarežģīta nav. Tātad ņemam abas 2 pītās auklas, liekam vienu otrai blakus. Tad sāksim ar šoklīdera daļu, uztaisam cilpiņu, un tad šo te astīti izveram 4 reizes cauri, lai aptinās abām riņķī. Nākamais solis, kas ir ļoti svarīgs, visu samitrināt. Obligāti, lai nesadedzina auklu. Arī to ļoti jāseko līdzi, kad siena pīto kopā ar mono. Savādāk mono auklas, viņas sadeg, un tad viņi ir bojāti un var pārtrūkt. Un otrā pusē atkārtojam tieši to pašu. Un tagad lēnām varam savilkt abus mezglus kopā, savilkt tā kārtīgi, un sanāk šāds te maziņš un skaists un perfekts mezgliņš. Apgriezīsim, atstājot nelielu astīti. Un viss, un mezglis ir gatavs. Nu re, Beidzot man pārinieks arī klāt. Yes, ritējamies. Paldies, Salmo, par šo foršo somu. Tur man ir visi karpa copes loriņi, atsevišķi somiņi arī boilām un arī atsevišķi somiņi arī spolēm. Es izmantošu šādus kātus, Profiler, ļoti labi darbojās, un es zinu, ka Raivis izmantos rīktīgi dusmīgās spoles, bet man patīk feeder koncept Magmas sērijas spoles, kuras var izmantot gan feeder makšķerēšanai, gan arī karpa makšķerēšanā, un man lieliski viss patīk. Skaisti. Nu šī tāda. Ja, teiksim, tu izmanto tādas sacensību, es teiktu, spoles tādas jau diezgan dusmīgākas, kas tā ir kaut 10. tūkstošā sērija. Jā, tā ir diezgan dziļa, bet tā ir tīri barošanai šī te. Pagājušajā reizē, kad es šeit makšķerēju, mums bija copes nedēļa. Un puikām uz tās laipas gāja kā gāja, bet man bija 2 smukas karpas. Viena bija 5 ar kaut ko, otra bija 6 ar kaut ko, un es arī noķēru rekordu karūzu. Un tas bija tieši uz tās laipas, uz kuras mēs šodien makšķerēsim. Par šīm abām laipām runājot, šeit varbūt tie makšķerēšanas apstākļi ir nedaudz sarežģītāki, jo tur ir saknes, un tā laipa ir salīdzinoši jauna, un tur, kur, teiksim, Artūrs ik brītņam kaut ko iebarot, tā vispār vieta ir jauna. Jā. Tur viņš vairāk, teiksim, par sevi ir pārliecināts, un tā būs viņa priekšrocība, bet, mēs mēģināsim viņus apvilkt. Jā, man šitā ļoti patīk. Salmo veikalos šobrīd šīs spoles ir izpirktas, bet pavasarī būšot atpakaļ, un ļoti labi man patīk. Jā, bet mums ir labi, tāpēc, ka mums ir daudz nezināmā, un varbūt tas nezināmais pārtaps par lielu plusu. Plus vēl arī tavas zināšanas. Cerams, ka viņa darbosies, jo kas man ļoti patīk, kad mums šī momentā, mums ir kreisā ezera mala, mums ir visa mala, kas ir sekla, un spīd saulīte, un zivtiņa sildās. Un es domāju, ja mums copes būs, viņas nāks no turienes ārā. Mēģināsim pievilināt un mēģināsim to pārvērst rezultātā. Tieši tā. Viss notiek jāriktējās kopā un jābūt iekšā. Raivi, nekāda chillauta mums te nebūs, tāpēc es domāju, ka tos krēslus var droši nest prom. Slepenības notiek teltī, lai neviens spiegs mūs neredz, ko mēs te darām. Šodien pamēģināšu tādu eksperimentu, kā kukurūzu pataisīt izturīgi pret izšķīšanu, jo viņu paredzētu likt tajā zeķītē, PVA zeķīte, kas šķīst ūdenī. Un, lai viņa tā zeķīte uzreiz neizšķīst, pieliek cukuru klāt. Te man ir cukurs iekšā. Es zinu šo tikai teorētiski, es pirmo reizi mēģinu dzīvē. Tā kā samaisīsim ar cukuru un paskatīsimies,
Vai tā zeķīte šķīdīs vai nešķīdīs. Es domāju, ka būs viss kārtībā un tev redzēt, kāds izskatās. Un es tur esmu pielis arī nedaudz mannā klāt. Kas ar man tāda doma ir, kad uztaisīs duļķīti. Pievilinās zivis. Ņom, ņom, ņom. Baigi staldi. Varētu pamēģināt, kā tas izskatīsies. Parīšanāt. Un tad metam ūdenī. Un tad ūdenī apmēram minūtes laikā vajadzētu izšķīst. Nešķīst pat minūtes laikā. Es domāju, ka viņam būtu vēl šķīt laika prasa. Realitāte nākam trešdien. Realitāte. Tāpēc vienmēr ir jāapskatās, vienmēr ir jāiemet krastā. Ja viens ir teorija, otrs ir prāta. Jā, reku pasties, kā šķīt. Dublis numur 2. Un šeit es pieliku cita veida tā kā to zeķīšu miksu klāt. Lai bišķi tātāk izšķīst viss. Tā kā, ir dažādas lietas, ko tur var likt boiliņas iekšā, tur graudiņas, peletītes, viss kaut ko. Atkal cope! Es mēģināšu uz šitādu sistēmu. Nezinu, es jau kā iesācējs. Jā, nē, man labi, labi. Saka, ar palīdzību. Nu ko, Džeki, negaidījāt? Veicīt! Pīti arī dzīvs! Tu taču bija apslims. Iedzēr zāles. Pareizi darīja. Hei, Orši. Prieks tev redzēt. Prieks. Un tad tikai jāmalc copēt. Nav ko Uzcepēsim, ne? Kas mūs vieno? Atkal cope! Džeki, mūsu raidījuma atbalstītais Salmo sūta mums sveicienus. Novēl mums noķert lielo. Un mums ir dāvanas. Katram šāda paciņa ar iebrojamo. Karpā mūrs. Šodien vajadzētu būt ok. Bet tas vēl nav viss. Viņi šobrīd sāk pārstāvēt tādu zīmolu kā Starbaits. Un smējieties vai raudiet, mēs testēsim viskija kola boilas. Nu, nopietni. Viskijs tev kola, man. Jā. Un tas vēl nav viss. Jums arī iedošu banana cream boilas, arī tas pats Starbaits ražotājs, un mums vēl ir arī Pro Banana Nut. Kā zināms, šajā ezerā banāna un ananās boilas ļoti labi darbojās. Redzēsim, vai darbosies arī tagad rudenī, kad bišķītiņa gaisa temperatūra ir zemāka, bet ūdens vēl arvien ir silts. Tā kā draudzīgi sadalīsim, bet eksperimentēsim un mēģināsim kaut ko noķert. Atkal Cope! Nu ko, draugi, kā jau kārtīgā copē, ir vajadzīgs kāds veiksmes talismans, vai ne? Katram ir domātāts, jā. Un es esmu jums sarūpējis pārsteigumu. Mums ir veiksmes talismans. Bet es domāju, ka neturēsim sveci zem pūra un atrādīšu jums mūsu veiksmes talismani, kurš sekos mums visus nākamos raidījumus, ieskaitot šo. Un es ceru, ka nesīs veiksmi, nevis neveiksmi. Dāmas un kungi, kas mums tur bija? Tremolo. Draugi, tā ir Gundega! Nē, tā ir Gundega! Ja nenotiek šodien karpu. Bet pagaidi, kāpēc Gundega? Kāpēc Gundega? Tāpēc, ka es pazīstu Gundegu, kura arī ir medmāsiņa, un viņai ir tikpat lieli miglinieki, kā mūsu Gundegai. Nu, ja tu tā saki. Aplausi Gundegai! Kas tu tāda? Vai mēs neesam pazīstami? Bet kā tas viss sākās? Noskaties video. Šis ir raidījums Atkal cope, un šodien pie mums ciemos ir Sergejs. Sergej, ko tu šobrīd dari? Ko tu dari ar mūsu raidījumu talismanu? Pušu laivu. Atkal cope! Viena no lietām, ko es šodien jums vēlos parādīt, ir karpu makšķerēšanai. Nu, principā var izmantot arī feederu makšķerēšanai iebrošanas kuģītes. Un šis konkrēti ir kaut kāds pilnīgi super lētais Temu AliExpress. Maksāja nekļūdos apmēram 125 eiro. GPS viņam nav. Nu, tāds stipri vienkārši, bet pārbaudīts funkcijas pilda. Vispirms pārbaudīsim, ko tad viņš var, kā saka, izgāzt. Jo ir ļoti svarīgi, cik daudz tu vari šeit boilas iebirdināt iekšā, tad tu ieliec sistēmu
un tad smuki ievizini iekšā. Kuģīt šeptē, ir, lai tu redz, teiksim, sānu gaismiņas. Šeit ir arī iespēja ieslēgt arī priekšējās gaismas, tas vairāk tumsai. Nu, tad ir tā ieskraušanas funkcija. Šeit ir šobrīd 500 grami. Nu, redzēji, smuki izkrāva. Labi, šeit ir apmēram, nu jau kilograms. Jau bišķītiņ knapāk. Manu mobilo tāru, un te ir vēl kaut kāds bišķītiņs klāt. Nu, edzi. Nu, tā tad ir skaidrs, ka kravnesība ir apmēram plus mīnus kilograms. Un, ja mēs runājam par, teiksim, to, cik tālu ar viņu var iebraukt, tad mana pieredze rāda, ka tie ir apmēram 120 metri plus mīnus. Dārgajiem kuģīšiem ir lielāka kravnesība, ir GPS, dažiem ir pat ehalote, kur uzzīmē kaut kādu karti un tā tālāk, bet šī ir tāda super vienkārša versija un, manuprāt, ja nemakšķerē tādā super tālā distancē, tad šo kuģīti var izmantot. Un šo kuģīti es izmantošu arī šodien. Kā mēs redzam, tur ir marķieris. Un es vedīšu iekšā kreisajā pusē būs banānu ananāsa boilas, tāda smuka kraviņa un sistēma. Un labajā pusē mēs testēsim viskī kola. Kā teica Salmo pārstāvi, izstādēji šīs boilas esot izķertas super ātri. Nu, paskatīsimies, vai realitātē mēs kaut ko varam noķert, vai tas ir tikai mārketinga triks. Mēs gan netestēsim, jo pēc tam noteikti būs jākāp iekšā laivā un jābrauc to kuģīti kaut kur meklēt. Bet 120 metrus iepriekšējā copē pie Ineša ezera es notestēju, var aizvest. Nu, bet kāda vēlna pēc ražotājs vispār nav uzlicis nekādu nosaukumu? Mēs tikai ar Google Lens palīdzību atradu, kas tas tāds ir. Atstāja rūmi, the ship. Nu skaidrs man viss. Man ļoti ilgi nācās īstenībā internetā meklēt, lai saprastu, kas ir par ražotāju, bet man palīdzēja Google Lens. Un es atradu, kas ir par ražotāju, jo man bija problēma. Man pults bija atkonektējusies no kuģīša, un es nezināju, kā viņu pareizi sakonektēt atpakaļ. Jo internetā bija dažādas versijas dažādiem kuģīšiem, jāspiež to pogu, jātur to pogu un tā tālāk. Bet beigās es atradu, kā sakonektēt, jo man vienu brīdi pat likās, ka man raidījumā nebūs ko parādīt. Bet beigās tomēr ir viss kārtībā, un tūlītās arī mēs ieliksim ūdenī. Nu, re. Nu, kuģītis brauc, funkcijas pilda, atpakaļgaita ir, uz priekšu brauc. Ir arī testēts tādos salīdzinoši bišķītiņu viļņos. Un, manuprāt, ņemot vērā cenu, es teiktu, ka ir ok. Un, starp citu, paldies Valdim, kurš man šo kuģīti uzticēja. Un, jā, tur ir iekšā, var parādīt 2 baterijas. Baterijas ir lādējamas. Nekā tur baigi dikti sarežģīta nav. Apakšā ir gumiņa, kura, kā jau reku AliExpress versijā krīt nost. Bet ir 2 baterijas un pieliec pie lādētāja un viss notiek. Principā palādējas, nezinu, pāris stundas un viss ir kārtībā. Un nospiežot vienu pogu, kuģītis izber ārā boilas. Jāņem ārā vēl faktu, ka ir rudens. Šodien es domāju, ka mums vispār diezgan sarežģīti būs noķert kādu trofejas izmēra zivi, bet mēs mēģināsim. Kā jau zināt, es esmu kopā ar Raivu Trečaku, karpu makšķerēšanas speciālistu uz vienas laipas. Uz otras laipas savukārt ir Aiģiņš, Habibi un Arturs Lūkins, kurš šo ezeru pārzina ļoti labi. Es domāju, ka viegli nebūs, bet man ir mans slepenais ierocis. Ja, teiksim, Raivis meta 140 metru distancē plus mīnus, tad es kā oligarks laidīšu ar kuģīti. Nu, redzēsim, kuram veiksies labāk. Atkal cope! Nu ko, Raivi, tu esi karpu makšķerēšanas eksperts. Tu piedalies sacensībā. Tev ir ļoti cienījami izmēras, kā karpas rekords nepilni 31 kilograms. Mūs visu komandu interesē, kā tu vispār sāki aizrauties ar karpu makšķerēšanu, kā radās šī mīlestība pret karpu makšķerēšanu? Karpu cope vispār sākās kaut kādi 15 gadi atpakaļ. Motokrosā, kad sekoja līdzi Matīsam Karo, Anglijā satiku vienu čomu, kam ar patīk makšķerēt. Tad sarunājām, kad šis saka, es braukšu uz copi, atbrauc līdzi. Aizbraucu, bet tajā brīdī viņš bija uz līdekām. Bet viņam bija karpu makšķeres, bija statīvs, bija signalizācijas. Es skatos un es prasu, ko tu te dari? Kas tas tāds ir? Kas tas tāds ir? Un viņš man sāk skaidrot, ka principā tas viss ir karpu makšķerēšanai, bet tā arī ķer līdekas. Tad es sāku pētīt to visu.
Attiecīgi aizbraucu ar viņu uz pirmo copi, kas bija diena, nākamā bija 24 stundas jau. Uz to 24 stundu copīti man bija viena makšķere, es noķēru pirmo 4 vai 5 kilo zivi. Karpu, jā, parasto, un ar to bija acis lūpā. Un lēnu garu, protams, mācījos, man iemācīja, viņu sauc Armands, un iemācīja, ko viņš zināja, un arī pats ļoti daudz laika pavadīju īstenībā YouTube'ā. Tur es ļoti daudz ko iemācījos tieši no firmas Kordas, kas ir Denny Fairbrass un Daryl Speks un visi šitie. Nebaidījos doties un makšķerēt un eksperimentēt ar to, ko redzēju. Tas ir atrast grunti, mērīt dziļumu, sistēmas un visu. Un attiecīgi tādā veidā pats kļūdījos, kur mācījos no kļūdām, tā tik turpināju augt. Bet vispirms bija teorētiskās zināšanas, un tad pēc tam tu tās zināšanas pārbaudīji praksē? Jā, no sākuma, pieņemsim, mājās kaut ko skatoties, ieraugot, kas ir marķieris, jā, kā izmērīt dziļumu. Jā, vienalga, kur pasūt, jā, tas lielais, nē, tas ir lielais pluts saucamais. Un nopērts to, aizbrauc uz ezeru, tagad uzsien to sistēmu, kā tur bija, met ārā un skaties, tas pluts uzpeldēs vai neuzpeldēs, vai sapratīšu, kāds dziļums vai nav, vai sapratīšu, kāda grunts velkot viņu apakaļ vai nesapratīšu. Tikai tīri mājās redzot YouTube'ā, pasūtot vajadzīgos priekšmetus uz ezeru un aiziet mācamies. Nu labi, bet tava tā karpu pieredze, tavu kaut kādu rekordu krāšanu sākās ar kaut ko baigi maziņu, pēc tam gāja uz lielāku, vai bija uzreiz tā 30 polijā un aizgāja tā lieta? Nē, loģiski, viss notiek pakāpeniski, uzreiz nekas tāds nenotiek. Es biju jau noķēris zivis, kas ir 9-10 kilo, jā, tur, kur es braucu, jā. Un tad sanāca man viena diena brīva darbā, tikai diena, un es biju iecienījis vienu ūdenskrātuvi, un es izdomāju, ka es aizbraukšu uz turieni. Anglijā. Un tad es noķēru pa to dienu vienu zivi, un tā bija 14 ar kapeikām. Un tad man jau likās, wow! Bet kāpēc tieši tā karpu makšķerēšana? Ja tu varētu, teiksim, braukt uz feeder copi un vilkt, es nezinu, 1,5 kilo brekšus 15, bet te ir atkal tomēr tas maratons, ka tev ir jāgaida, ka varbūt diennaktī var izšaut vienreiz, bet baigi, un var neizšaut tā kā vispār. Man šķiet, ka man patīk tas process un man patīk tās medības, jo tas viss process jau sākās pirms tu izej no mājas. Jo tev ir tāpatās, kā braucām vai brauc uz šejien. Es jau mājās papētīju par šo ūdenskrātuvi, kas viņa ir. Es zinu, ka viņa ir kā bļode, es zinu dziļumu, aptuveni kāda ir grunts tagad, visu pārējo. Tas jau sākas, mājas darbs jau sākas mājās. Kaut vai sasienot pavadiņas un visu pārējo. Un tad tu atbrauc, tu esi šeit. Man ļoti patīk vērot ar acīm, jo es esmu redzējis pat šeit 2 zivis, ka palicās. Tas ir labs sākums. Kas ir perfekts sākums, jo šeit ir, pieņemsim, ir tā, ka tā zivs, viņa var būt jebkur, un tev ar to ir jāsaprot to, ka nebūs tā vieta, kur tev ir ērtāk. Tev ir jāiet tur, kur ir tā zivs. Šī gadījumā, labi, mēs tā filmējamies un visu daram ir savādāk. Bet tā ir tā medība, kas sākas pie ezera, tu vēro to ezeru. Tā zivs parāda, kur viņi ir. Un tad pārējais, tad tev ir atkarīgs no tevīm izpētīt grunti, sataisīt sistēmas pavadas, barību un salikt tās lamatas. Un ja viņa lec, tad viņa barojās? Nē, viņa karpa lec visu laiku. Es saprotu, ka viņa tīra žaunas. Ir vienkārši, kaut kā, kas tur ir saķēries. Ir vienkārši, kad viņa vienkārši varbūt lec attiecīgi no tā, kad ir kaut kādas tur virsū kaut kādi kukainīši pielipuši, vai tas, ja karpa lec taisni un krīt atpakaļ iekšā, tad viņa tīra žaunas. Tas tad nozīmē, ka kaut kāda ūdenskrātuvē pieņemsim baro ar graudiem. Jo graudos ir nelielas čaumaliņas, kas saķerās žaunās. Un tad... vai arī viņa pēkšņi no grunts salas kaut kāds tur gliemešvākus, dēles, es nezinu, vispār ko. Un tas, kad viņa uzlec taisni un taisni krīt atpakaļ iekšā, un tajā brīdī žaunas ir vaļā, un viņa izsit cauri tās žaunas iztīra. Bet arī tas viņa var palikties, ka viņa nāk uz ūdens augšu, varbūt pēc, nezinu, skābekli ieraut vairāk, vai arī viņa ierauga kukainīti, skrien pēc tā, paķer to, ko apēst vakariņās. Varbūt dažādi. Bet labi, bet teiksim par to tavu rekordu. 30 kg, tas cik Latvijas rekords? Par 20... 24, ja nemaldos. Tev bija 30 polijā, 31 gandrīz. Jā. Kā? Uz kā? Kas
Kas tur salikās? Kāds viss aizgāja? Tas bija ļoti vienkārši. Bija plānots jau brauciens uz turieni. Devos kopā ar Artūru. Tā bija mana jau 3. reize šajā ūdenskrātuvē Goslavicē. Un līdz tam es biju izpētījis, ka tur no visām zivīm tikai 3 ir zināmas, kad ir 30 plus kilogrami. Ok. Tikai 3. Tas sanāk, ka tu noķēri vienu no tām 3. Jā. Kāda ir varbūtība? Nē, protams, tā ir arī laimes spēle, vai ne? Jo, piemēram, arī atšķirās, kā tu makšķerē, tava taktika, vai kā tu baro, kā tu atrodi vietas. Bet tu atceries, kas tā bija par boilu? Es visu ļoti labi atceros. Es to taktiku atstrādāju netīšām otro reizi, kad es tur biju, man netīšām es atradu, uz ko viņas nāk. Distance bija ļoti tuvu 90 metri. Ļoti tuvu ir tepat pie laipas, viņam 90 metri ļoti tuvu. Teiksim, domājot tā, kā mēs dragājam sacensībās tās visas trakās vājprāta distances, piemēram, arī kā šeit, 140 metri vai ne, tad ir tā, ka 90 metri tas ir ļoti tuvu jau, un zināja jau, ko meklēt, kādu dziļumu šajā ūdenskrātuvē, ko barot. Arī pirms tam tu noteikti biji papētījis, kas tur ir, kāda dziļumi, kāda grunts un tā. Jā, viennozīmīgi. Un atradu tieši tādu kā bedri, kas ir vairāk kā 2 metri, un tur arī iekšā un viss. Jo salīdzinājumā ar cilvēkiem man pazīstams cilvēks no Lietuvas, kam arī pieder karpa makšķerniekam. Kintai noteikti? Nē. Adomas? Nē, Adomas nē, būs Andrejs tāds, viņam pieder arī interneta veikals makšķernieku. Un viņš bija tieši nedēļu pirms mums ar Artūru. Un viņam pa nedēļu bija tikai 4 zivis, un viņi arī bija ļoti Nedēļu? Jā, jo tur mēs braucam uz nedēļu. Piedod, mums šoreiz nav nedēļas. Viss kārtībā. Un viņam bija tikai 4 zivis. Un viņam bija ļoti arī labs un perspektīvs. Es nezinu izmēru. Okay. Savukārt mums 4 trīnietis tas. Mums ar Artūru savukārt bija ap 15 vai 16 zivīm, jo mums bija pavisam noteikti savādāka taktika, kā mēs strādājam. Un viss. Un bija ļoti daudz 19 kilo zivis, 18, 2 bija virs 20, man bija 24 kilo, Artūrs uzlaboja savu personisko ar 25,5 kilo. Man tikai 9. Un jā, tā kā, nē. Ir kur augt, ir kur teikt. Protams. Skaidrs, jā, mēģināsim šodien kādu. Ja būtu kāda virs 10, tas būtu super eleganti. Noteikti, viennozīmīgi. Un arī, protams, ko es vēl gribēju piebilst, ir tas, ka, teiksim tā, kad ir ļoti karpa makšķerēšana sadalās 2 ļoti, manuprāt, dažādās daļās, kas ir sacensības un kas ir vai ne pašam priekš sevis, teiksim tā, plezīrs. Jo Sacensībās tu nevar atļauties iedzert alī? Nē, tas ir atkarīgs no pašiem cilvēkiem, vai ne? Kā viņi grib tur startēt. Bet, jā, zāles. Bet arī sacensībās ir bonus tas, ka tev šat tad liek domāt ārpus kastes. Un liek rīkoties, varbūt, ko tu nedarītu ikdienā, līdz ar to tu iemācies vienmēr kaut ko jaunu. Jā, un tad tu to vari izmantot arī savā paša makšķerēšanā. Tā kā tas sacensības šeit tiešām ir liels plus, kas arī uzlabo tavu, teiksim, ticību kaut vai ēsmai, barībai un arī pašam sev, ka tu zini, ka ja tu pamaini lietas, izdari kaut ko, atrodi kaut ko uz grunts, vai ne, viss ir strādā un rekur ir. Cerams, ka mūsu ticība mums šodien nepiečakās. To mēs visi arī tev novēlam un arī mēs paši sev novēlam, jo mēs esam tādi hobiju karpas makšķernieki, bet Artūrs Tulkins kaut kur slēpjās, bet Artūram arī ir ļoti daudz zināšanu. Paskatīsimies, vai šī laipa šodien vinnēs, uz kuras neesam mēs, vai arī otra. Bet man jautājums, kad jūs piedalīsieties kādā gonkā sacensībās? Godīgi sakot, mēs vienreiz ar Aigaru piedalījāmies un viņa brāli, un mēs palikām 4. Un tas nebija slikti, ja mēs nebūtu to vienu zivu pakāsuši, mēs būtu 3. Atceries toreiz? Kalns buļļītos. Bet tas taču ir superīgs rezultāts. Koka medaļa arī ir medaļa. Jā. Varbūt mums ir uzdevums raidījumā atkal Copa komandai pieteikties un uzstartēt kādā sacensībā. Varbūt ir kāds kurios bijis karjeras laikā, kaut kas smieklīgs vai kaut kas ļoti interesants?
vienās sacensībās ar pārinieku makšķerējām, un viņš vilka zivtiņu un pie laipas pārtrūka auklu. Un es redzu, ka viņi ir virs ūdens. Lecu pakaļ, noķēru auklu, vilku ar rokām, pazaudēju zivi, brilles un visu ko, un beigās paveltis labs biju. Bet ir ko atcerēt. Jā, un tad bija vēl viens gadījums Anglijā, kad makšķerējām vienā ūdenskrātuvē, starp citu, kur norisinājās pasaules čempionāts sievietēm pirmais. Un tur bija tā, ka mēs ar čomu atradām vietu blakus, un vēl viens no Lietuvas arī pazīstams cilvēks, viņš bija stipri tālāk. Un viņš izdomāja vakar atnākt pie mums ciemos, kā mums iet. Un kamēr mēs tur darbojamies, šim ir cope. Un tā elsodām ir puse ezeru, vienkārši elsodām, un viņš paņem to makšķeri un velk, un ir tās zivs un velk, un tumšu mēs redzam, kur ir, es stāvu ar sačaku, un viņš sanervozējies, bremze ciet, un viņš tā rauj, ka pie pašas ķēseles atsprūk. Un maratons diezgan liela vilkšanās. Un maratons pavelti. Runājot, starp citu, par sieviešu izlasi, Latvijas sieviešu izlasi. Saprotu, ka tu piedalījies tajā visā pirmsākumā, lasīji kopā, meklēji, un dāmas arī pirmajā gadā labi nostartēja, un pēc tam arī vienā gadā viņas arī vinēja. Jā, tas bija, mani uzrunāja Edmunds Skalbergs par to, ka norisināsies pasaules čempionāts sievietēm Anglijā. Domāju, bet uzņēmos, labi, izveidošu izlasi. Nācās medīt meitenes, samedīju meitenes 6, un tad attiecīgi arī ar viņām gadiņu gandrīz pastrādāju kopā, patrenēju, pamācīju un devāmies. Un pirmajā gadā? Un pirmajā gadā izcīnījām bronzu, atvedām Latvijai, un attiecīgi viens pāris, Linda Loretu, viņas izcīnīja individuāli sudrabu, un viņas noķēra tajā brīdī ezerā lielāko zivi, kas bija 20,3 kg. Attiecīgi dabūja balvu par lielāko zivi, un tā bija lielākā zivs 19 gadu laikā pasaules čempionātā karpu makšķerēšanā. Un principā mēs skaitam vīriešiem. Jā. Un pēc tam jau redzīju 2 gadi vēlāk, pasaules čempis norisinājās Baļotē. Un meitenes arī, tas pamatsastāvs galvenais arī kļuva par pasaules čempionēm, kas ir absolūti fantastisks rezultāts, un man ir milzīgs prieks par to, jo tas sākums mums bija, un tas kodols noturējās, un tas ir vienkārši fantastiski. Es to visu skatījos. Loretai, Ingai Pilāzai. Jā, protams, visām dāmām, visām Maijai, Zanai, visām, un es vienkārši lepojos ar to bez gala malas, jo tas, kaut kur sākās ar mani, un kaut kur tas turpinās, un man liels prieks, ka tas turpinās vispār kā tā. Forši. Jā, tas manuprāt, lielākais sasniegums, kas ir man personīgi karpu makšķerēšanā, bet tā pašam ir kopvērtējumā 3. vieta Latvijā no 42 komandu konkurences, kas bija jaudīgākais gads. Liemafiši. Jā. Atceros, jā. Jā, kas bija jaudīgākais gads Latvijas čempionātā. Un tad arī ir starptautiski kaut kādi pirmās vietas Polijā un vēl kaut kādi panākumi, un pabiju VCC, kas ir World Carp Classic Francijā, un ir vēl visādi plāni priekšā, tā kā... Redzēsim, kuram pirmā vieta būs Rutska World Cup šodien. Rutska World Classic, jā. Jā. Nē, tas ir fantastiski. Nē, man patīk tā, kad var atbraukt un komunicēt un parādīt un pastāstīt. Es ar lielāko prieku vienmēr to daru, un man būs lielāks prieks, veči, ja jūs noķersiet, nevis es. Ja mēs tev apvilksim. Jā, tieši tā. Arček ir uzdevums. Pirmais laiks jau ir. Super, paldies tev. Tā kā paldies jums liels par uzaicinājumu. Diezgan interesanti. Es teiktu, viņi tagad vairāk tālāk nekā krasta zonā. Un pavasarī viņas ir visur, te riņķī pie niedrēm, laipas galā un tā tālāk. Seklajā galā, kur ātrāk ūdens uzsilst, tas ir skaidrs. Tagad viņas attālinās, un es domāju, ka, ja tu tālāk distanci ņemsi, reālāk zivs dabūt, manā skatījumā.
Šobrīd es ieliku vienu marķieru 55 metros, un tur arī apmēram 50 metros ir. Bet tas jau nekas, ka tu tas viens marķieris, tur izvēlēties, kur tu gribi. Es teiktu, ej tālāk, būs vairāk zīves. Man pašam personīgi tāpat, es vienmēr pataustu grunti, jo man jājūt ir, kur es makšķerēju, un tad es attiecīgi varu piešaut sistēmu, un kā es makšķerēju. Jo te jau viennozīmīgi ir helikopteris, nekas vairāk sistēma vai ne. Tad tikai jāmeklē kaut kāds punkts, kur ir vieglāka dūņa, un tur var strādāt. Tā dūņa ir nereāli šķidra. Viņa tā kā ūdens, jā. Tāpēc ir tas, ka es taisu arī iemetienu, es cenšos nestiet vajag augli, es reiz ļauju, tas 100 grims, lai brīvi grims, un es nedaudz tikai piestiepi. Jā. Un pat, ja man ir smagāks beklīts, ka es lieku, tas smagais beklīts, man pa smagu ir, viņš var iestiept to pavadu, pat var iekšā dūņā, jā. Tāpēc es tā domāju, varbūt vispār neizmantot. Tad ir variants vienīgais ir tā, ka tu iemet, tev obligāti jāizceļ no dūņām ārā. Cita varianta nav. Jā. Bet tāpatās atkarībā no svina smaguma, ja viņš stāv stundu divas, viņš grimst lēnām iekšā. Tā dūņa, viņa ir šķidra, bet viņa nav baigi bieza. Tas biezums ir kaut kāds slānis. Tas svins apstāsies apmēram kaut kur šādā dziļumā. Viņš šodien apstāsies līdz tādam dziļumam kaut kur. Tas ir daudz. Bet tas virsējais slānis ir gaisīgs, jā. Bet tā labā ziņa, ka ja tu to točku baro, tā karpa to dūņu izskalo. Viņa diezgan ātri iztīra viņu par... Es domāju, ka arī šeit ir jābūt obligāti kaut kādiem pleķiem, un tie pleķi ir vairāk priekš karpas, kur viņa berzējās. Viņa taisa sev tādas bļodas, viņa nopulē grunti, un tad, kad viņa mostās, viņa peld šitā te uz sāna, un tad viņa pagriežās, un viņa sānu tā kā kasa sev pret grunti muguru. Un tādiem, bet sānus, nevis muguru. Jā. Un tādiem pleķiem obligāti kaut kur ir jābūt. Te ir, es esmu peldoties jūtis arī, kad ir cerēs kaut kāds koks, un ap koku uzreiz ir milzīgi tā kā bedres izskalots, jā, ka varbūt gar tom kokiem beržās vai kaut kā vēl. Koki te arī kaut kas ir Daudz nav. Pa lielam ir niedru saknājs, priekšā laipai visur būs apmēram līdz 20 metriem būs vecās niedras agrāk auga, un viņas ir nopļauts. Un tur ir niedru gali. Tā karpai ļoti patīk pa tām niedru galiem tusēt, bet tur nav iespējams īsti normāli makšķerēt. Nepatīk, jo sistēmas paliek. Jā. Tieši tā. Bet tā karpai tur patīk, it sevišķi tā vasaras pirmajā pusē, tur ir pilns virs tām. Viņa sildās sev. Seklākā vieta, tur būs zivs, jo viņa sildās saulītē. Tas ir viennozīmīgi. Tas ir viennozīmīgi. Es papētīju, es atradu dziļuma karti šim te ezeram, un es sapratu to, ka reāli te nekādu fīču uz grunts nav. Ir vislielākā fīča šeit būs tava barība, jo ezers ir tā kā bļoda. Par cik dziļākais punkts ir vidus un 1,7 metri vismaz, kad bija tā dziļuma karte sastādīta. Dziļāks jau viņš nav palicis, teiksim, līdz 2 metri nevairāk. Tā arī ir 2 metri, teiksim, 2 metri ir tā dziļākā vietā, bet, teiksim, uz to pusi visur būs 1,6, 1,7. Tātad šis būs ezera tā kā seklāks. Tur būs nedaudz seklāks, bet tās zivs arī vairāk koncentrējās, it sevišķi vasarā izteiktajā stūrītajā. Tur ir silti un patīkami. Ezeram neviens ūdens nepienāk, klāt, nav grāvīts ir maziņš grāvīts. Ir caurskatība ļoti maza. Ļoti minimāli. Labi, tātad termoķīļi tādas lietas te nebūs. Baigi tādas, nianses, teiksim tā, kur zivs negrib sēdēt. Tad ir tikai jāatrod, kur viņi ir. Viss. Ejam copēt! Atkal copēt! Izstāst, kas tev tur ir? Tīģerrieksts? Šeit ir sasmalcināts tīģerrieksts, kas ir kādu laiku izmērcēts, un siltā ūdenī viņš ir atdzisis, viņš ir perfekts, kraukšķīgs un salds. Viņš tiešām ir salds. Ja gadījumā mums beigsies zacene? Jā, reku var dabūt. Labi. Viņš aug zemē, un viņš ir ļoti veselīgs arī cilvēkam. Tīģerriekstu sula palīdz sakārtot cilvēkam visas skābes organismā. Labi. Ne tikai zivtiņām, bet arī cilvēkiem. Kas pa lidojumu? Var negriezt uz 5, ja griezt bišķi mazāk, jo mazais breksīts pieķersies, tad nejūtīs, kad ir galā. Galvenais tā no vēja viņš nesignalizē. Raivi, šiem pirmā! Viņi tikko iemet, 10 minūtes. Kā rūsnieks? Ej, tu nos! Maza esmu. Vāķī. Es gribēju karūs. Man īstenībā lielāks prieks par šādu karūs nekā par 5 karpu.
Nu ko, Džeki? Atkal Cope! un cope ir atklāta. Atkal cope! Ko dara makšķernieki brīvos brīžos? Tas mans draugs Vestards. Vesīto 5. Eju, cope! Vīnus 1. Tin uz to sāniņu. Tin. Eko uz to sāniņu. Nu, kas tas būs, Ester? Nezinu, man. Tas ir 99% pārliecināts, ka būs Brexit. Es arī. Tagad augšā. Viņš bēg. Kas pa vilciem? Kaut ko vēl niķojās, tā viņa pagurst. Negribās tā kā uzreiz. Re, kur esam. Opats. Ir. Ir pirmā kontā. Labi, pa 5 iecējā. Viss kārtībā. Kreisā, ja? Ārprātā. Tev aukla beigsies, fiksā. Lolo, kurš ātrāks Bareks vai Huseins Bolts? Elpo, Marek elpo. Caur dibenu, bet elpo. Atkal Cope! Labi. Cik pagāja? Jā. Pusstunda? Nevairāk. Nē, nu nepratojās tik Es tev dusmīgi. ieteiktu nedaudz Bet zemāk. stiepiens bija baigais, ne? Nedaudz zemāk nolai to makšķeri un tad vēl drusku lēnām vairāk cel viņu augšā. Bopā spēlē viņu. Cel. Ir. Jā. Raivi ir? Jā, es redzu. Ir. Skrējiens jau bija Skrējiens bija diezgan grandios. diezgan jaudīgs. Nu, lūdzu, darbojies. Es šoreiz paturēšu uz tev makšķeri. Es tā aizskrēju tā kā Huseins Bolts reāli. Neviens man nenoķēra pat operatoru. Atkal Cope! Pirmo reizi Rudskas ezerā. Pirmā karpiņa no šejienes jau pirmajā vakarā. Tāla distance, 143 metri, bet tomēr nostrādāja. Tā, mums ar Mareku pirmā ir kontā. Atkal Cope. Nu, cik ir mana pirmā Rudskas karpa? 5650! Hei! Paldies, draugi! Neesam Bomārā. Meks da trečaks vinnēs šobrīd. Tas nekas, ka mūsu tīmā mums bišķi jāparaud, bet nu labi. Jābūt. Ir. Trešā? Trešā drauga. Re? Ir? Jā. Malāc. Tu kaut kāds tas odrnieks karūs, ja? Jā, karūsnieks. Elba, kur. Arčiks, kamēr gulēja, var paņēmt. Paņēmt. Tu jau nogulēji visu, jā? Tev bija ļoti laba cope un kaut kāda sodrnieks karūs. No tā paša brīža, Es kad neredzu. Sandas to aizsēja. tik sauc miedziņš bija. Artūr, šeit vēži ir, Nu, principā nav. jo karpa viennozīmīgi ēd vai nu daudz gliemežus, vai nu vēžus, jo lūpas tik nereāli lielas, kā Kardashiaņu ģimenei kopā. Katram savs. Mums Gundeg viņam Kardashians. Jā, viss viens copi ir, tas nozīmē, ka ir labi jau, raidījums jau sāk izdoties. Tagad vajag vismaz vēl vienu, tad jau būs vēl vairāk izdevies. Un Tad vēl lielāk. 4 Un lielāk. un lielāks. Jā. Jau būs vispār super. Super. Atkal Cope! Tā, labs rīts visiem no rītiņa. Tā. Kur ta mūsu Gundagi ir pazudusi? Iesim skatīties. Tas jau bija gaidāms. Nu, labrītiņ! Nu, ir laiks noskaidrot, kā tad mums gāja vakarā, kā tad mums gāja naktī. Vienu es varu pateikt, es aizgāju gulēt pēdējais. Tie bija 3:30 apmēram, bet īstenībā bija jautri, vai ne? Bija riktīgi superīgi. Vakars sākās īstenībā mums jau tā
diezgan agri ar pirmo copi, pareizi. Kaut kādi 9:30. Kaut kādi 9:30 jau bija, jā. Tad, visi atkal krosiņu uzskrējām no viena uz otru sektoru. Pēc tam mums bija pēc stundiņas. Pēc stundiņas vai pusstundiņas, jā, kaut kas diezgan Jā, un tad jau bija tas nakts cēliens, ka visiem bija jābizenē. Tas bija 2:30. Tas bija pusē 3. Bija šī agrāk. Mani pamodināja 2. Vai 2 varētu būt? Signāls man pamodināja 2, un signāls pazuda. Es rauju kājās bikses, zeķes, viss man ir pazudis. Un signāls pazuda, un man galvā ir viena doma, vai nu zivs norāvās, Gundega? vai kāds iejauc ūdenī. Es neiedomājos, ka tu nelegāli velc manu zivi. Bet jā, izvilki karūsu, puzotinieci, nenosērām, bet apmēram puzotinieci, tā kā bija naktī kaut kādas darbības, bija notikās. Īsāk sakot, mums ir 3 zivis, Jā. un ja mēs pieskaitām klāt vēl to, ko es izvilku no kaimiņu sektora, tad 4. Tad ir 4 paši vainīgi, ka guļ. Tieši tā, bet viņiem ir... Dienu atklājām mēs, tā kā mūsu sektors pirmais pie ziltiņām tika. Tas gan jā. Tā kā nevar celt saulīt. Iedo Habibim izstāstīt, viņam bija šīs Lielais sesijas standarts. lielākā zivs. Es mazākās atlaidu, lielākās saliku sērkociņu kastītē. Viens ķīsīts iznāca, šoreiz galīgi neveiksmīgi. Jā, bet kopumā īstenībā man liekas, ka mēs sasniedzām to, ko mēs gribējām. Mums ir 3, 4 plus karpas un 3 tādas diezgan brangas karūs. Tur tie pličbrekši neskaitās, bet karūs Copa nav beigusies. Copa vēl nav beigusies, jā. Mēs tagad filmējam tā kā no rīta, bet mums vēl kaut kāds bišķīts ir. Varbūt jau vēl kaut kas mainīsies, bet jā. Mēs atstājam sev nedaudz rezervīti, kas ir, es teiktu, 3 stundiņas, 4 kā minimums. Jo ir cilvēkiem, kam ir jādodās, un ir darba diena galu galā. Un ir bezdarbnieki. Un ir bezdarbnieki, jā. Mēs jau nedaudz sev atstājam kaut kādu rezervīti, vēl kaut ko piemānīt, jo ir visas iespējas, kaut gan ir liels vējš. Bet neko, ar Artūra palīdzību mēs jau tikko sabarojām. Ir jāpagaida. Jāatzīst, ka mums ar laikapstākļiem beigās ļoti labi paveicās, jo es pamodos no rīta, 6 no rīta gāžu kā es domāju, kurš pirmais tagad rakstīs, ka nekur nebraucam. Bet beigās atbraucot uz šeit, ar katru stundu palika ar vien labāk un labāk, bet naktī kaut kāds jocīgs vējš atnāca. Bija tas baigais mieriņš, un tad, kas sāka pūst. Tādu šalkoņu. Es teltī gulēdams tieši nodomāju, vai kā man būs ar tiem kokiem, kas man ir blakus, bet visi kārtībā, visi labi. Tā kā kopumā es teiktu, ka ir labi copīt bijis. Kas necopē, tas netiek pie zivīm. Tieši tā. Kādi ir ūdeņi, tikmēr vienmēr cerīt. Tas ir pats pēdējais, ko Šaubu mēs nav, sāksim. tāpēc jābrauc un jāmakšķerē. Dīvānā zivi nenoķersi. Laižam dabā. Laižam dabā. Šis ir raidījums Atkal Cope! Vecīt! Tev statījums nokrīt! Labrīt! Diezgan grūts rīts, un skatos jau pirmā ziltiņa, jā? Diezgan bija jāskrien. Vairs nav ziltiņa. Diemžēl, bet tā arī copē gadās. Nevienmēr tā loze ir pilna, jā? Pirmo reizi šajā sesijā Tukšais. pazaudējām zivi. Bet tā bija vēl. Nekas, pārmetīsimies un mauksim tālāk. Tieši tā, viss kārtībā. Ļoti agrs rīts bija jālic ārā. Tas vismaz ir rīta sportiņš jau. Pirmā skriešana. Rīta, labrīt, pamosties, tas saucās. Atkal Cope! Ko cīņa biedri? Šī raidījuma sportiskā aktivitāte mums būs ļoti interesanta. Tātad, katram tiek izdalītas 3 pagales, cirvītes, un ir jāiekurina ugunskura, pēc iespējas ātrāk, protams, no dabā pieejamiem resursiem. Ja tu ar 5 sērkociņiem neiekurina, disena beigusies. 3, 2, 1, aiziet! Tas jau kaut kur citur aiztesa jau. Mazo? Jau labāk. Gundega tevi vēro. Skaidrs, Gundega. Es to varu! Man ir sliktas ziņas, mums ir palikuši 3 sērkociņi.
domāju, ka tev viss sanāks. Jā, stulbais ugunskurs. Mitrā laikā, jā. Vēl kādu, liet visu ugunskura savu pusi vairāk. Sēž, tad tu tik savu. Jā, uz visu banku. Nu, to. Tev vajag vēl labišķiņas. Daudz uzmanīt. Aigar, No. mēs tev apsveicam. Tur ir viss kārtībā. Mums nav viss kārtībā. Visas kapitulēja. Nu labi, būs jau labi. Mēs pakāsām, pagaidām. Nu gribējās jau ātrāk. Nu, atzīšos, mēs bišķītiņu pačītojām, bet tas nedeva rezultātu. Un pēdējais sērkociņš nolūza un man palika šitāds te. Nes kā šķiļu man... Nu nav, jā, mēs jau zaudējām. Mēs jau zaudējām. Mēs pagaidu kādā fonā. Neko nezinu. Habibī labu materiālu salasījis, pasties. Ej, tu nost. Tur viņš ar vienu sērkociņu visu to pasākumu izdarīs. Un kā tas nākas, kas jau otro raidījumu pēc kārtas pakāš, nu? Pasties, kā Gundega uz tevi skatās. Gundega viss ir kārtībā, viss tiek kontrolēts. Būs jau labi, pasties, tu vēl ietaupīji, varēs mājās kamīni iekurināt. Atkal cope! Un tagad rubrika Atrasts TikTokā. You get it! I don't believe it. My God. Hello, what you doing? Nu mēģini. Jā, vēl cits, ātri uz augšu. Jā, cits. Pagad lēniņam. Uzmanīgi. Man jau nav no rokām. Nekas. Vēl cits lēniņam. Ej tuvāk pie āliņa. Nekas, viss kārtībā. Ja to ir ienāvīdu. Urā! Sit 5. Apsveicu. Tā ir tev pirmā mūža līdaka. Ko mēs viņu darīsim? Ēdīsim vaļā? Nē, ēdīsim namīt. Viņi grib apēst? Nu jā. Ir cilvēki, kas grib apēst dzīvnieku, kas grib palaist vaļā. Nu ko, ir laiks noskaidrot, ko tad mēs esam noķēruši. Noķēruši īstenībā mēs esam, manuprāt, pietiekami daudz. Tā laipa izcēlās, ja mūsu konkurenti izcēlās ar skaistām karūsām, mēs savukārt ar 3 smukām karpiņām. Nu ko, Džeki, šis ir raidījums Atkal cope! Zīltiņa apakaļ. Uz turieni, no kurienes nākusi, ja? Jā. Ruckas ezers. Paldies. Mareks tagad arī zīltiņas laiž vaļā. Jā. Otru vēl. Manējā atstāja pārsteigumu maisā. Vai kāds milzīgs. Skaisti. Paldies. Veiksmes talismans. Atkal cope! Atkal cope!